Esiet sveicināti nedēļas pēdējā raidījumā. Šodien pastāstīšu par sekojošām aktualitātēm. Vakar Talsi atzīmēja vārda dienu. Jaunieši tiekas ar deputātiem pie kafijas tases. Talsu tautas namam 101 un arī šogad notiks slēpojums apkārt Talsim. Vakar Talsi atzīmēja vārda dienu, pilsētu rotāja karogi un īpašas dāvanas saņēma Talsu pašvaldības iestādes. No 2008. gada īpaši tiek atzīmēta Talsu vārda diena. Tā arī vakar svinīgā noskaņojumā iestāžu vadītāji tikās, lai pilsētu sveiktu svētkos. Par godu šiem svētkiem pašvaldība savām iestādēm, uzņēmumiem un citām sadarbības organizācijām kā piederības zīmi dāvināja Talsu karogu. 2008. gadā ir apstiprināts un izveidots Talsu pilsētas karoks, apstiprināta himna un arī šis datums kā svētki, kā Talsu pilsētas vārda diena. Turpmāk pie katras sveiktās iestādes īpašos svētkos būs izkārts arī Talsu karogs. Tomēr ne tikai ar to talsinieki var lepoties, pašiem arī savā atpazīstamības zīme – Talsu svītrukots un saulīte, ko pazīst visā Latvijā. Es domāju, ka tās ir ļoti labas tradīcijas, tās attīstās un pilnveidojās. Un Talsi un talsinieki ir pelnījuši gan īpašu attieksmi, gan īpašu zīmi, ar ko Talsi atšķiras no pārējām Latvijas pilsētām. Mums ir 9 pakalni, mums ir svītru kots, mums ir daudz, kas tāds, ar ko mēs varam īpaši lepoties un īpaši varam lepoties ar atpazīstamiem talsiniekiem, kas Talsu vārdu ir nesuši Latvijā un ārpus Latvijas. Tādu ir daudz. Saņemot īpašo piedrības zīmi, visi vienojās kopīgā dziesmā, lai pilsētai novēlētu vēl garu un spilgtu mūžu. Jo īstenībā tad, kad mēs sākām dziedāt apstiprināto Talsu himnu, Mirvalža Celmiņa Talsu mīkrēsli, es biju spiesta gandrīz klavieru tūru uzgliest līdz pašam maksimumam, jo viss tiešām dziedāja ļoti skanīgi. Es ļoti ceru, ka Talsu iedzīvotāji jūt, ka ir Talsiem vārda diena. Tas, ka karogi ir izkārts pie mājām, un šorīt savai mētiņai jautāja, kādēļ karogi ir šorīt tieši šorīt pie mājām. Viņa to zināja pateikt. Un tas ir, manuprāt, arī svarīgi, lai jaunā paudze to zina, ka 17. janvārs ir Talsiem vārda diena. Talsu pilsēta piedzīvojusi dažādus laikus – karu, mēri, bet vienmēr kāda stalta stīga to palīdzējusi nosargāt, un ja kas nojauks, kas jauns tapis vietā. Talsi vienmēr atzimuši pateicoties tās iedzīvotājiem, tādēļ sveicienu pilsētas vārda dienā jānodod katram talsiniekam. Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Talsu novada bērnu un jauniešu centrā vakar pie kafijas tases tikās aktīvie jaunieši un novada deputāti. Viņu mērķis – diskutēt par iespējām atbalstīt jaunās paaudzes idejas. Jauniešiem ir daudz atbalstāmu ideju, par kuru realizēšanu jādomā ilgtermiņā. Vakar secināja novada domas deputāti. Jau otro gadu uzklausot skolēnu pārvalžu un jauniešu organizāciju apvienības, tas es jauniešus. Ja zini tieši cilvēku vajadzības, un tad tas ir visvairāk, un tas ir arī liederīgi vienmēr. Bet par šo jauniešu, mēs par jauniešu tikšanos iepriekšējā politiķa, mēs izstāstījām viņiem vairāk, lai viņi saprot, kā notiek mūsu darbs, lai pašā laikā arī varējām tas viņu vēlmes ņemt un noteikti kādu laiku tas ļoti labi darbojās, bet patiesībā tas ir jāatsveidzina biežāk. Bērnu un jauniešu centra dalībnieki diskusijai nopietni gatavojušies jau vairākus mēnešus. Viņi viesojušies deputātu darba vietās un arī centušies noskaidrot, cik daudz par viņu darbu zina talsinieki. To visu viņi apkopojuši īsfilmā. Par deputātiem tiek veidota filma, intervijas ar deputātiem jaunieši veido. Un līdz ar to var teikt tātai pirmajā daļā, ja jaunieši nepaspēja saveidot visu šo vai salikt kopā visu to skatu par visiem 17 deputātiem, tātad tika izdarīts pusdarbiņš. Un tāpēc tika nolemts, kad būs šī otrā filma,
Tātad turpinājums ar atlikušajiem deputātiem, intervijas un sarunas, un arī šī otrā tikšanās. Bet droši vien, ja arī būtu paspēta visu filmiņu izveidot pirmā, vienalga būtu bijuši šī otrā tikšanās, jo man liekas, ka viņa arī ir viena no tām tradīcijām, kas ir jāturpina. Pēc savstarpējās iepazīšanās visi kopīgi iesaistījās apaļā galda diskusijā. Katram galdam bija iedalītas savas tēmas, kuras vakara gaitā jāapspriež. To skaitā infrastruktūra, atpūtas vietu izveide, līdz pat līdzekļu atvēlēšanai jauniešu organizāciju veidotajiem pasākumiem. Cenšoties rast kopsaucēju starp vēlmēm un iespējām. Šogad tā kā, ir vairāk skaidri tieši jautājumi, ko uzdot pagājuši, ka šī skaidrība nebija tik liela, un tad tika diskutēts par aptuvenām lietām, kas varētu būt. Un šogad nu, tieši ir vairāk konkrētas problēmas, kas ir jauniešiem, un ko mēs gribētu risināt ar deputātu palīdzību. Jaunieši diskusiju laikā iepazinās ar ceļu, kas ejams līdz kāda lēmuma pieņemšanai pašvaldībā. Soli pa solim, izrunājot katras komitejas nozīmi un iespējas paust savus priekšlikumus pašvaldībai. Viens no jautājumiem, ko viņi vēlētos atrisināt, atpūtas vietu izveidošana. Uz galda sagatavotie jautājumi, par kuriem mēs gribētu diskutēt, un tad jau arī ir gan idejas, ko vajadzētu, gan tās nu, vietas, varbūt potenciālās, vai arī tieši kādām jābūt šīm atpūtas vietām. Piemēram, skateparka sakārtošana. Un nu, tiešām ar šīm atpūtas vietām vairāk domājot ne jau to, kur viņiem nebūtu kur nodarboties, jā, vai viņiem nebūtu interešu izglītības, vai viņiem nebūtu ārpus skolas nodarbība, bet te ir nu, tiešām tas atpūtas vieta, jā, kad, nu, kad jaunietiem varbūt negribas darīt neko, bet viņam nu, negribas arī sēdēt dzīvoklī, jā, un tās varbūt Talsos arī pietrūkst. Jauniešiem nav vajadzīgs noglancētas telpas tik ļoti, cik vajadzīgs ir aktivitātes kā tādas, un šīm aktivitātēm nevienmēr jānotiek, teiksim, nu, kaut kādos klubos un tamlīdzīgi, kaut arī, protams, labi, ja viņas ir. Es vairāk uztraucos par to, kāda būs, teiksim, jauniešu nākotne un cik viņi mums būs un kā viņus piesaistīt, lai viņi šeit paliek. Lielāka izpratne par pašvaldības iespējām un darbību – tas ir galvenais iegūmums diskusijai. Lai brīdī, kad jaunieši konkrēti būs izlēmuši īstenot kādu ideju, viņi zinātu, kurā gadījumā vērts pretendēt kādā projektu konkursā un kad labāk griezties pašvaldībā. Paula Negriba, Kaspars Virksdiņš, Talsu televīzija. Also starke Männer sind ja gerade im Moment im Kino sehr en vogue. Das heißt. Venga, solo un bailecito. Nu zin ko, nu tad sāksim ar. Ja pagājušajā gadā 100 gadu jubileju Talsu tautasnams sagaidīja, aicinot atcerēties sendienu šiku un priecējot ar kolektīvu priekšnesumiem lielajā zālē, tad šogad 101. Dzimšanas diena sagaidīta zem klājas debesis, bet nesliktāk. Talsu tautasnama saimi kā paunenieki pa visiem pakalniem izmētāti, kamēr tautasnams piedzīvo rekonstrukciju. Tādēļ šogad nama 101. Dzimšanas dienu atzīmēja pilsētas laukumā sildoties pie ugunskuriem un vērojot amatieru kolektīvu sagatavotos priekšnesumus. Pasākuma nosaukums – dzirkstošā nakts plostkroga mežā. Šeit agrāk ir bijis plostkrogs, tur, kur ir tie reiz trīs, nu jau divi bērs, tur agrāk ir bijis plostkrogs. Nu, tagad tur ir tikai bruģēts laukums un blakus tautasnams. Bet, nu, plostkrogs ir bijis un šovakar viņš atkal šeit ir. Un par to nevienam nebija ne šaubu. Pie ieejas visus atnācējus, kā no pasakām gaidīja laimes, prieka un drosmes dzira. Tomēr jābūt arī laimīgai rokai, lai nepaņemtu pa vidu noslēpto vājuma dziru. Piedāvāt, ko jums, ko jūs tieši vēlaties? Tad jau jāriskē tomēr. Nu jā, tieši tā. Bet kas jums tajā mucā iekšā? Zacenīti. Kas tur zacenītē? Grauzdiņi, ļoti garšīgi. Jūs jau pagaršojāt to dziru vai garšosiet vēl? Es jāpagaršoju, es paņēmu laimes dziru, tāpēc esmu tik smaidīgs visu laiku, un tāpēc es iesaku jums arī paņemt laimes dziru. Kā vislabāk šādā laikā var sasildīties? Un vēl pie tam dzimšanas dienu 101 gadu atzīmējot? Nē, nu galvenais nodzīvot līdz 101 gadam, un pārējais jau rokas kustināt, gurnas kustināt, kustināt visu, ko var pakustināt.
Šovakar jums tas izdodas? Jā, es esmu vēl dzīvs 101 gadu vecs. Kā tad ir? Vai kaut kādu īpašo tēju arī šovakar vajag dzert? Mēs te gājām cauri tiem mārtiem un tur bija tādas, es neatceros, visus trīs tos, man jau, nu, zinat, vecums tomēr, bet bija spēka dzira un bija tāds skaists vārds rapsodija. Rapsodija. Ļoti skaisti. Tādu pabaudu un vēl 100 gadus. Tie vīri, kuriem ar vienu glāzīti par maz, jaunu draugu sev atradājas skatītāju mugurām, tur viens no Latvijas lauksaimniecības muzeja eksponātiem, bija ielikts goda vietā. Ne jau krējumu no piena taisa šeit? Nē. Ko tad? Šeit taisa dzimtenī. Kanā ir brāgri, tiek sildīt 72, vislabākais līdz 75 grādi. Tālāk fišu tvecies. Un dzesētājā un nāk ārā traukā. Mīnus 7 grādi un nedēļas vidus. Tas ir iemesls, kādēļ visi amatieru kolektīvi nebija ieradušies pilnā sastāvā. Toties tie, kurus nebiedē nekādi laikapstākļi, ik viens varēja redzēt, izpaužot pavisam jaunus talantus. Tā ikdienā spēcīgo balsu īpašnieces šoreiz nevis vienojās dziesmā, bet atklāja savu amatiermeistarību. Tā kā tas loms bija pietiekami labs, man rītdien brīvdienas, es rīt pat braukšu uz kādu ezeru. Talsu ezeru? Tur jau nesen tās zivis palaida. Nu, es neatklāšu vai uz Talsu ezeru, jo ne tikai Talsu ezerā tās zivis palaida, bet varbūt aizskriešu arī līdz taisa pārei. Vītkotāji, samuraji, dejotāji un pat astoņkāji. Izrādās Talsu tautas nama radošie gari savai fantāzijai robežas neliek. Turklāt viņi ne tikai paši sajūsmā par savu izdomu, bet smiekla devu neliedza arī apmeklētājiem. Ir sagaidīts godam? Vēl nevar pateikt. Pašās beigās tikai to pateiks. Tik nu labi mēs varējām sagaidīt, tik tu mēs sagaidījām, jo tieši tā šis ir pārmaiņu gads, jo šogad, tā kā šogad, tā vairs nebūs neviena gada, jo es ticu, ka tautsnams tagad stāvēs varbūt vēl 20-30 gadus līdz nākošajai renovācijai, jo mēs vienmēr varēsim svinēt jubileju tieši mūsu namā. Jāpiemin, ka Talsu tautsnams izveidojies no Talsu sadraudzīgās biedrības, kura no 1912. Gada darbojās pati savā namā. Mērķis gan pirms 100 gadiem, gan tagad nemainīgs – veicināt garīgās kultūras attīstību. Paula Negriba, Kaspars Virksniņš, Talsu televīzija. Pirms pāris nedēļām nepiemēroto laikapstākļu dēļ nācās atcelt 31. Decembra slēpojumu Talsos. Tomēr tagad laika prognoze vēsta, ka sals un sniegs saglabāsies vēl ilgi. Tādēļ slēpotāji var gatavoties slēpojumam apkārt Talsiem. Tradicionāli janvāra pēdējā svētdienā, kas šogad iekrīt 27. Janvārī, tiks rīkotas sacensības apkārt Talsiem, kā arī Kurzemes atklātais čempionāts un Talsu novada skolēnu sacensības distanču slēpošanā. Šī gada slēpojumā plānos kopā pulsēt pēc iespējas vairāk slēpotāju. Tādēļ pirmo gadu notiks skolēnu sacensības distanču slēpošanā, bet pārējie interesenti varēs izvēlēties trasi atbilstoši savām spējām. Vīriešu un sieviešu grupa veiks garāko distanci un cīnīsies par Kurzemes čempiona titulu. Slēpojumam vēl var pagūt pieteikties interneta adresē raimax.lv, kā arī reģistrēties sacensību dienā līdz pus12. Pirms slēpojuma apkārt Talsiem visi vēlreiz aicināti ierasties 19. Oktobrī 12. Dienā pie Talsu sporta hāles koptreniņā, kur varēs uzklausīt profesionāļu konsultācijas slēpošanā un iepazīties ar sacensību distanci. Lai jau 27. Janvārī ar pilnu pārliecību varētu stāties pie starta līnijas. Jauku nedēļas nogali vēlot, es no jums atvados. Atā!